Kā jūs zināt, suņi nesvīst. Suņiem nav sviedru dziedzera. Bet suņiem ir ļoti karsti šajā laikā, un arī kaķiem un citiem mājdzīvniekiem. Bet par suņiem runājot, ir svarīgi zināt, kā suni atvēsināt un ko noteikti nedarīt. Un par to mēģinās pārliecināties un uzzināt mūsu kolēģi Ramona. Labrīt! Labrīt! Labrīt, kolēģi! Jā, tik tiešām šogad vasara, ka sen jau mūs nav tik ļoti lutinājusi, ka šajā gadā un vasara tik tiešām ir karsta un jāatcerās, ka nevien mums pašiem ir jādomā par savu veselību, bet arī jārūpējās par dzīvnieku labklājību un veselību. Es pateiktu, lai noskaidrot, kā tad pareizi rīkoties karstā laikā un rūpēties par mūsu četrkājienajiem draugiem šorīt uz sarunu, esmu aicinājusi Litu Konopori, veterinārārsti. Labrīt, Lita! Labrīt! Sakiet, lūdzu, ko tad karstums nozīmē dzīvniekiem? Karstums dzīvnieka nozīmē tieši to pašu, ko cilvēkam. Ja cilvēks jūtas nekomfortabli, tas nozīmē, ka arī dzīvnieks jūtīsies nekomfortabli šādā temperatūrā. Uh-huh. Un kā rīkoties situācijai, ja dzīvnieks ir pārkars un viņam ir par daudz šīta saule jau bijusi? Kas būtu svarīgākais? Svarīgākais būtu šo karstumu nepieļaut, un par to ir atbildīgs cilvēks. Tātad tās būtu pastaigas agri no rīta un vēlu vakarā. Ja ir nepieciešama trešā vai ceturtā pastaiga, tad tās ir ļoti, ļoti īsas pastaigas tikai dabisko vajadzību nokārtošanai, un tas ir arī viss. Dzīvokļus mēs aprīkojam speciāli, kam ir iespēja ar kondicionieriem. Ja nepieciešama lētāka risinājuma, tad tās ir necaurspītīgās plēves. Dienas laikā mēs logus vaļā nevaram. Veidinām uz tām pusēm, kas ir ziemeļa puses vai tie ir koridori, taisam caurvēju, atdzesējam. Nu, tad, kad šī pārkaršana jau ir notikusi, diemžēl tai rīcībai jābūt ļoti, ļoti ātrai un pats pirmais un svarīgākais mums ir atdzesēšana, ķermeņa atdzesēšana. Tātad mēs izmantojam pieejamos rīkus un lietas. Ja mēs atrodamies pie ūdens avota, tad noteikti mēs šo te suni nesam un iegremdējam ūdenī un turam viņam galvu virs ūdens un cenšamies viņu atvēsināt, lejot ūdeni arī uz galvas un visam ķermenim atrodoties šajā ūdenī. Ja tas ir noticis vietā, kur mums nav pieejams augstums ne no leduskapja, ne no kurienes citurienes, ne arī šis ūdens, tad mēs cenšamies skriet iekšā tuvējā benzīna tankā vai veikalā, kur parasti pārdod jau gatavo ledu, vai tie var būt, es nezinu, kraujiet iekšā kaut vai ledainās sasaldētās vistās brokoļos, tam nav tajā brīdī nozīmes, tam ķermenim jābūt maksimāli visām virsmām nosaktām ar šo te augstumu. Un tālāk ir, protams, visā šajā augstumā iespējami ātrākajā veidā mēs dodamies pie veterinārā ārsta. Un kā mainās dzīvnieku uzvedība karstumā? Pēc kā var pateikt, ka tiešām viņam ir par karstu, jo, kā jau mans kolēģis iepriekš minēja, tad dzīvnieks īsti nesvīst un nevar redzēt to, ka viņš ir sasvīts un varbūt viņam ir par karstu. Pirmā pazīme ir alsošana, tāpēc, kad sviedri dziedzeri neatrodas tā kā cilvēkam tik daudzās vietās, sunim tās ir ķepa apakšas, ko jūs nepamanīsiet, bet alsošana ir tas, kā viņš nodrošina savu termoreguláciju. Tātad alsošana ir pirmā pazīme, ka dzīvniekam jau kļūst par karstu. Kas mums ir jāsaprot, mums noteikti ir nepieciešams arī vienmēr līdz visu ūdens. Un ja mēs dodamies dabā ar dzīvnieku, tas nozīmē, ka mums viņam ir jānodrošina patvērums. Ja mēs dodamies ar suni uz jūrmalu, es tam teiktu, ka labāk nevajag doties ar suni uz jūrmalu, bet ja dodamies, tātad mēs viņam nodrošinam vai nu patvērumu lietus sargu, vai mēs viņam speciāli nopērkam, ir tādas mazās rotaļu teltiņas, kurās viņam patvērties šādā te veidā. Un ko ir jāsaprot, daudzi cilvēki ieejot, nu nekādā gadījumā tas nebūtu darāms, iepirkšanās ar dzīvnieku šādā te laikā. Ko cilvēki dar, viņi iet veikalā, viņi atstāja, nu, tā kā zagļu drošu atvērumu logam, kas būtu tā kā daži centimetri, un tad viņi domā, ka suns, ka viņam būs pa karstu, viņš piebāzīs to degunu, un viņš šajā atvērumā elpos. Nē, suns tā nedarīs, kad viņam būs stress, viņš sāks alsot, tad vēl viņš patērēs vairāk enerģijas uz šo te darbību. Viņš sāks meklēt kaut kur izeju, viņš, un parasti, tad, kad dzīvnieks meklē izeju, viņš roka. Viņš sāks rakt pa tepiķīti, viņš sāks rakt pa mašīnas sēdekli, viņš elsos, viņš skraidīs pa salonu tādā veidā vēl tikai sevi uzkarsējot. Tā kā automašīna, suns un karsts laiks ir absolūti nesavienojams lietas un izmantojums ir tikai pārvietošanai no punkta A uz punktu B saimnieka pavadībā. Vai šovasar mums ir īpaši karsta vasara? Kāda ir varbūt tā statistika apmēram? Vai ir daudz gadījumu, ka tiešām dzīvnieci viņi ir pārkarsuši un viņi vēršās pie veterinārārsta? Nu, šogad Latvijā mums, laikam, ir mazā Turcija ietrāpījusies,
Un, protams, ka šo sakaršanas gadījumu ir vairāk, bet par laimi rezultātu dod arī tas, ka arvien vairāk šajos sociālajos tīklos izvieto cilvēki tos gadījumus, kur ir pārkarsuši dzīvnieki gan mašīnās, gan citur, bet, diemžēl, joprojām ved tādu statistiku, mēs tā kā neuzskaitām precīzi, bet jā, visās veterinārijās klīnikās ir šie tie pārkarsušie dzīvnieki, un, diemžēl, ja viņi ir atradušies 15-20 minūtes noslēgtā mašīnā, un tā palīdzība neseko ļoti ātri, tad šo dzīvnieku neizdodas glābt. Uh-huh. Varbūt vēl kādu ieteikumu, ko tad varbūt nekādā gadījumā nevajadzētu darīt? Skaidrs ir viens, kad mašīnā pavisam noteikti karstā laikā nevajadzētu atstāt. Varbūt ir vēl kaut kas, ko nu, tiešām, kas dzīvniekam nebūtu vēlams? Neatstāt mašīnā, nodrošināt, neatstāt bez ūdens un nevedāt ārā. Manuprāt, šīs ir tās galvenās lietas. Nu, protams, ir jāpatur prātā mazi kucēni un veci dzīvnieki. Tieši tāpat kā zīdaiņi un veci ļaudis ir riska grupā. Un riska grupā vēl ir visas šķirnes, kuriem ir šie te īsie purni. Tātad franču buldogi, angļu buldogi, mopši un šo te suņu, es teiktu, atvasinājumi. Viņu šķirni jauteņu brāļi, kuriem jau ikdienā ir šīs te gārdzošās, rukšķošās balss skaņas. Viņi jau ikdienā cieši no skābekļa trūkuma un šis karstais laiks viņiem ir īpaši grūts.